Labklājības ministrija virza apstiprināšanai Latvijā Eiropas padomes konvenciju par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu, jeb tās augto Stambulas konvenciju. Latvijā konvencija plānots apstiprināt ar atrunu, ka tās īstenošanā Latvija piemēros satversmē ierakstītās vērtības. Īpaši attiecībā uz cilvēktiesību aizsardzību, sieviešu un vīriešu līdztiesību un laulības ģimenes vecāku un bērnu tiesību aizsardzību un atbalstu. Tiek piedāvāts konvencijai pievienot, ka Latvija par konvencijas mērķi uzskata sieviešu aizsardzību no jebkādas vardarbības. Nepieciešamību konvenciju ratificēt pēc valdības sēdes žurnālistiem atzina arī premjers Krišjānis Kariņš. Satversmes tiesa ir lēmusi, ka šī konvencija nav pretrunā satversmi. Es neredzu, ka mums tur nekāds drauds būtu no tā. Drīzāk tas drauds vai tas izaicinājums ir mums turpinot neratificēt šādu konvenciju. No malas uztver, ka Latvija līdz ar to pieļauj, ka varmācība ģimenē var būt. Un tas, manuprāt, ir nepieļaujami. Jāpiebilst, ka Latvijā līdz šim bijusi politiski liela pretestība konvencijas ratificēšanai, kas lielākajā daļā Eiropas valstu jau ieviesta.